Kur un kā tu sagaidīji puču? Nu jā, nu puču jau nāca laikam visiem kā pārsteigums, izņemot tiem, kas to puču rīkoja. Kaut gan arī viņiem iespējams bija pārsteigums, jo viena no versijām ir, ka viņi ir sēdējuši, dzēruši šņabu un tad ir teikuši, kā mūsu diplomāts Stranga teica, dabila ņebila, ja, un sākuši to visu. Es atrados atvaļinājumā tajā laikā un Stokholmā, un man bija izkārtoti Zviedrijas ārlietu ministrijas angļu valodas kursi, ko es būtu sekmīgi pabeidzis un labāk zināt valodu, kas man palīdzētu tagad šajā mierīgajā dzīvē. Bet vienā jaukā dienā, 7:00 no rīta, manā dzīvoklī, kurā es dzīvoju Stokholmā, atskanēja zvans, lai es ieslēdzu televizoru, un ka Latvijā notiek puči, ko, protams, nevarēju saprast, kas tas īsti ir. Jāsaka, ka sagadīšanās pēc es nebiju viens tajā Stokholmā, jo tur bija arī Igaunijas premjerministrs Edgars Savisārs tajā brīdī. Mēs iepriekšējā dienā bijām tikušies, runājuši ar zviedru diplomātiem, bija tāds saviesīgs vakars, un, protams, ne viņš, kurš ir, domāju, ārkārtīgi gudrs, tālredzīgs politiķis, ne es nenojautām, ka kaut kas tāds varētu notikt. Protams, televīzijā jau Zviedrijas rādīja šos pučis un skatus vairāk, jo nekas nebija zināms, kas īsti notiek, ja, tikai viņa paziņojumi. Un tad es vienkārši sarunāju ar Zviedrijas slipkompāniju, ka viņi piereģistrēs, respektīvi man tiek sagādāta biļete, es nopērku šo biļeti, bet pasažieru sarakstā es neesmu. Pieredzistē kādu citu, nu vienkārši, lai, jo mēs jau nezinājām, kas notiek, kas var gaidīt, ka, teiksim, tie, kas redz sarakstus, viņi redz, ka manis tur nav. Mēs izkāpjam absolūti tukšā Rīgas lidostā, it kā tukšā uz vienu galu, bet uz šo galu pilns ar ārzem latviešiem, kuri bēg projām no Latvijas, ja? Nu, respektīvi, riska zona. Un tad šie tilti jaukie, kur jau, protams, tilta pozīcijas, kā mēs redzam, ieņēmuši bruņu transportieri, lai neatkārtotos tas, kas noticis janvārī šī kļūda. Un tad es ienāku augstākajā padomē. Jums jau bija savas gaitas. Es pievaru. Un augstākajā padomē ir visdīvainākā situācija. Sēž deputāti, nu, kur neko nedara. Nu, viņi vienkārši sēž. Nu, janvārī sēdēja, nu, tagad arī pasēdēsim. Jo nav idejas. Nu, es, protams, tā kā neesmu redzējis ne šo situāciju sēdēt. Es saku, bļaut, ko jūs neko nedarāt, ka vajag rīkoties. Viņi man saka, Daina, bet nu neko nevar. Nekas neskan, ne radio, ne televīzija. Ja? Mēs esam izolēti no informācijas. Un tad es nezinu kāpēc, es saku, kā, bet mēs taču varam iet pie brīvības pieminiekiem, mēs varam runāt ar cilvēkiem. Un tad mēs izdomājām tās noteiktās stundas, kas tika izziņotas, ka mēs iesim pie brīvības pieminiekiem un arī pie augstākās padomas, vienkārši ziņosim mutiskā veidā, kas, kur, kad un kādā veidā notiek. Bet nu visā visumā ierastā sistēma bija izjaukta, tāpēc bija tādā, nu, tāds kaut kāds zināms apjukums augstākajā padomē. Un tāpēc tam sākās rosība. Protams, ka Bija tā doma vai atkal mēģināt barikādes savu cilvēkus, bet tas jau praktiski toreiz nebija iespējams. Mēs vienkārši sākām prātot, ka mums vienkārši jāsāk normāls darba ritms. Man liekas, turpat atjaunojās šīs augstākās padomes sesijas, kurās gan īsti nebija ko lemt, jo nebija īsti ko paziņot, jo mēs nezinājām, kā notiks. Un nu, tur tie notikumi bija vispār diezgan blīvi. Mums ienāca prātā, ka man vajadzētu aizbraukt pie Baltijas karapgabalu virspēlnieka ģenerāļa Kuzmina. Un viņam tiešā veidā paprasīt, kas notiek, ja? Jo kas tad ir pilnvarots. Jo arī viņi bija visi tādā nenoteiktībā. Vienīgi Rubiks draudēja, ka viņš mūs arestēs, ja? Bet pārējie tomēr drusku palika malā un neizleca priekšplānā. Bet nu, Kuzmins viens no lielākajiem puču atbalstītājiem. Un tad es atminos, ka es speciāli griezos pie toreizajā augstākās padomes deputāta, kurš bija tāds Aleksandrs Gaponjenko, Baltijas robežas apsardzības karaspēka ģenerāļa, ka es gribu aiziet parunāt ar Kuzminu, vai viņš man var garantēt drošību, ja, ka es iznākšu dzīves no Kuzmina Baltijas karapgabala štāba. Gaponjenko teica, es viņam zvanīšu, pieteikšu. Nu, un tad arī atbild Kuzmins, jā, ka viņš gaida. Un mēs ar Aleksandru Miļinu, toreizajā presesekretārā augstākās padomes, mēs tur iegājām tādā drausmīgi apsargātajā Baltijas kara apgabalā iekšā, kur neskaitām kordoni, jo viņi arī laikam acīm redzot bija vai mobilizējušies, vai nobijušies, bet tur bija apsardzība bija drausmīga, un tad mēs tikāmies ar Kuzminu. Un tad jau gan varēja redzēt, ka acīm redzot sāk jau pienākt kaut kādas ziņas, ka tik labi ar puču nesokas, jo viņš nebija tik bravūrīgs, kā viņš bija pie Ivara, kad viņš Ivaram pieprasīja padoties pučistiem. Un tad saka, nu, bet jūs, viņš saka, ko jūs gribat?
Saka, es gribu, lai jūs izvedat karaspēku no Rīgas ielām. Ja? Jo nevar tracināt cilvēkus, nevar apdraudēt cilvēkus ar bruņu mašīnām. Ja? Tā ir pilsēta. Nu, vienkārši tā. Mēs tā runājam, it kā nekas nebūtu noticis. Viņš saka, mēs viņu izvedīsim. Bet jūs apsoliet, ka jūs neuzbruksiet šim karaspēkam. Es saku, jā, nu, mēs, protams, apsolam, ja? Ka mēs karaspēkam neuzbruksim. Un jūs apsoliet, ka jūs neprasīsiet tūlītēju izvešanu. Es saku, nu jā, nu tūlītā izvešana, saku, nu tas jau nav reāli, jūs tagad tūlīt izvest, ja? Nu mums tā saruna tā palika. Un es saku, bet jūs pieskatīsiet melnās berets, lai viņi neiet uz šo. Jā, jā, viņš saka, karspēks neiejauksies, karspēks neko nedarīs. Nu un tad gan, kad es atgriezos atpakaļ augstākajā padomē, man vēlreiz zvanīja Aleksandrs Gaponenko, un tad viņš man tā čukstus teica telefonā, saimnieks drīz atgriezīsies. Nu, tā kā mājiena par to, kā acīm redzot, aizbrauks lidmašīna pie Gorbačova. Ja? Bet, nu, tomēr viss vēl nav skaidrs. Un tad mēs notiek šī 21. augusta augstākās padomes sēde, kad Andrejs Krastiņš saka, nu, mēs nezinām, kas būs. Ir jāpieņem momentāli deklarācija, lēmums, ka mēs esam nodibinām manifestējam pilnīgu Latvijas neatkarību no Padomju Savienības. Ja? Tad paceļam pārejas periodu un neatkarība ir no šī brīža. Ļoti ātri tika šī deklarācija izstrādāta. Tas, man liekas, Andreja Krastiņa kabinetā notika. Nekur daudz viņa netika apspriest. Viņa taisnā ceļā karsta tika nodota augstākai padomei. Un man vajadzēja vadīt šo sēdi. Es nezinu, vai Anatolijas bija kaut kur citur. Anatolija nebija, jo es vadīju tieši šo sēdi. Apspriešanas laikā, kad deputāti tomēr iejūtas savā deputāta lomā un sāk skaldīt matus, jo vienā vietā ir komats ne tā, un vienā vietā viens vārds nav pietiekoši radikāls, bet citam savukārt liekas, ka tas vārds ir pārāk radikāls. Viņi strīdas. Man pienāk pie auss mūsu apsardzes darbinieks un saka, nu, tuvojas tanki augstākās padomes mājai. Nu, tie izrādījās melno berešu bruņtransportieri. Ar dažiem protestiem deputāti, kuri vēl gribēja strīdēties, mēs šo dokumentu tādu, kādu nu viņš bija. Mēs šo dokumentu arī pieņēmām. Nu, un tad jau ļoti sekoja šī nākošā notikuma virtene. Vispirms omaniešu mēģinājums ielausties aiz tām barikādēm, kas no janvāra bija palikuši savu augstākās padomes māju, kur stāvēja Ražuks un Talfrantieši, un omanieši viņus mēģināja ar savām gumijas nūjām tur dzenāt. Tur bija arī šie tankeži salikti. Tad kaut kāds pieklusums, kad viņi atkāpās, un pēc brīža aizbrauc prom, un mēs arī nezinājām, kas īsti tajā brīdī notiek. Un tad jau šī informācija par puču izgāšanos Maskavā. Jo tad jau vienkārši vajadzēja strauji rīkoties, pārņemt visas valsts struktūras, un tad jau varbūt bija arī tādas lietas, kur varbūt gan mēs pieļāvām kādu kļūdu, ja, pietiekoši nenoteikti rīkojoties. Tā bija tā, ka mēs visvēlāk bija pieraduši tomēr pie zināmas piesardzības. Ja, un tās apziņas, ka nu jau tu esi brīvs, kaut pieņēmis tādu deklarāciju, jau nebija, jo neviens jau vēl tajā brīdī mums nebija atzinis. Un tad bija Škapars, kurš ļoti noteikti ienāca prezidijā un teica, momentāli jāpārņem visi kara komisariāti. Un Ivars kliedza, nē, tu izsauks asinis. Nu, kā Ivaram, tas bija parasti sakāpināt visu redzēt šo pasaules atbildības sajusti. Ja? Un tad mēs bijām liecinieki, vienlaik visus prezidijas šausmīgam skatam, ja? kā viņi tur kliedza blakus istabā. Un tad Ivars vilka aiz krāga Škaparu iekšā un kliedza, ko tas Škapars uzdrošinās, ka viņš tūt izraisīs asins izliešanu. Bet viņi jāsaka, ka prezidijs ļoti augstasinīgi atbalstīja Škaparu priekšlikumu. Ja? Un tika dots šis rīkojums, nu, visur, kur iespējams, un visu zolīdā veidā pārņem karakomisarātu, un izrādās, ka tas bija pareizs, jo neviens jau nepretojās karakomisarātos. Un augstākā padome arī izveidoja komisiju, kaut kam Kostanda vadīja, kurai vajadzēja doties arestēt Rubiku uz centrālu komiteju. Kur gan laikam Rubiks kaut ko bija paspējis sadedzināt ar saviem dombiedriem. Un es savukārt devos uz mītiņu. Es devos uz mītiņu, kur man vajadzēja skaistu runu teikt, un es runāju par to, ka mēs esam brīvi. Un tajā brīdī man pienāk kāds klāt, man liekas, ka Denevičs. Un Denevičs saka, Daini, tikko arestēts Rubiks, jāpasaka cilvēkiem. Es cilvēkiem saku, es pārtraukšu savas runas plūdes, šajā brīdī ir arestēts Alfreds Rubiks. Vispār bija pauze tajā brīdī, nebija ovācijas. Viena tantiņa man priekšā pavisam netālu saķēra galvu un nogāzās paģībusi gar zemi. Nezinu kāpēc, vai uzdama līdz Rubikā, vai vienkārši aiz tā, ka viņu neticēja, ka kaut kas tāds var notikt.
Nu, un tad, protams, atskanēja aplausa novācijas. Ja? Un tad, protams, bija nākošais, ka jānovāca šie visi piemini, kas bija svarīgs simbolisks akts, jo to pat etologi, kas pēta cilvēku uzvedībā, instinkts, ko mēs esam pārunājuši no dzīvnieku pasaules, ir rakstījuši, ka impērijas pieminekļu novākšana, tas ir arī ļoti dzīvniecisks instinkts tautē kā populācija, ka viņi novāca savas populācijas ienaidnieka pēdas, mēslus. Ja? Un tāpēc arī šī pieminekļa noņemšanas Ļeņina, laikam jau nebija tikai tāds demonstratīvs humāns akts, bet tas bija akts, ar kuru mēs atbrīvojāmies no instinktīvās verdzības iekšā. Nu, un tālākais jau, man liekas, bija, jā, tas bija gan kā sapnī, gan kā pasakā, bet nu, tiešām mēs atliedzāmies. Jūs jau arī tu labi atceraties viss pilnīgi jaunā. Kas tavuprāt bija puču kā politisks pasākums? Jo manā uzturē neartikulēts mērķis tiem apstākļiem, kuri tolaik jau bija. Neuzņēmīga tie paši ierosinātāji izvairījās uzstāties kā pārliecinoši līderi. Šitā smirglīgā fabula ar Gorbačovu. Nu, tur vēl var uzskaitīt, kas tas bija? Tā bija apzināta darbība vai agonijas kaut kāds izlaiciens? Nu, mēs jau to toreiz saucām par agoniju vienkārši. Es jau visās televizijas intervijās izteicu, visu, ko viņi darīs, teica ar agoniju, sākot no janvāra. Ja? Un varbūt, ka mēs to teicām tā bravūrīgi, bet varbūt, ka reizēm tādi bravūrīgi un nejauši radašies formulējumi arī ir īsti precīzi. Jo tā būtība jau bija tāda, ka janvārī jau viņi bija pārliecinājušies, ka arī armija viņus neatbalsta. Neatbalsta, jo arī tagad ir joprojām saglabājušies šie pierādījumi gan kā ar Pleskavas gaisa desanta divīziju, kur atteicās doties uz pret civiliedzīvotājiem šajien, gan ir, zinām, šis stāsts savis ar Dudajevu, kurš komandēja Igaunijā un apsolīja, ka viņa pulks neizies ja, pret mierīgajiem iedzīvotājiem. Tā kā Jeļcins bija izsludinājis armijā aicinājumu nostāties Jaunās Krievijas federācijas pusē, nevis Padomju Savienības, kas arī notika, jo ģenerāļi pārgāju, respektīvi, nu, ģenerāls pāriet, divīzija nav izvēles, ja? jo armijā jau ir sava disciplīna. Tā kā pučisti, acīm redzot, nebija pārliecināti par savu spēku. Mīklaņš joprojām ir jautājums, ko mēs bieži apspiežam par Gorbačovu, vai viņš ir bijis ieslodzīts. Kurā pusē viņš bija? Vai nav bijis ieslodzīts. Iespējams, ka Gorbačovs pats nezināja tajā brīdī, kurā pusē viņš atradās, un kaut kādā veidā jau ķīlnieks viņš bija. Ja puči būtu uzvarējis, un būtu noticis tas apvērsums. Vai tu būtu pieņēmis priekšlikumu emigrēt? Kopā ģimene? Nē. Galīgi nē. Es šeit atradus. A, ja tev otra izvēle būtu Sibīrija? Ai, nu nezinu, jā, tā jau ir jāstāst, bet diez vai. Mans raksturs nu, nav tāds. Jā. Īstībā man liekas, ka es esmu pie tādiem tipiem, kas saproti labāk mirs, bet neapkaunojas.